man liek tikai intro, bļāvi viens neaiztecināls. Čau, mans vārds Nikolas, un šodien ir jā, fuj! Fuj! Jauns vīdi! Tur ir slaps vēl! Gribu, lai es vēlju! Es domāju, ka tur nav sniekals, bet tur bija! Feels good to be back! Neaiztiec mani! Tā, skaties, kas mums jāatveido. When the night has come. When the night has come. And the land is dark. Nespēr! Ak, Dievs, bija tik smieklīgi. Nefri, nepatīk. Ak, Dievs! Nē, aprīšu valodā. Nav valsts valodā. Labs, jā. It kā es varētu uzlikt tev uz mašīnas. Bet fuck, cik slapšu. That's what she said! Man patīk, ka gaismu tad var labāk pafilmēt. Tas ir zinātnisks atklājums manā prātā. Kas tiem jūs smieties? Es arī saprastu, tas nobijos piešķiņu. Es tā sāku smieties kaut kas dīvains. Atiet brauksim pa visām peļķēm. Tā lai slapš kaimiņš. Kā mēs tu varu nefilmēt? Es nevaru, tāpēc ka tas ir tas, ko mēs darām. Mēs filmējam. Bet mēs lietojam narkotikas. Arī. Kaut kas čīks tev? Eju, mūsu ābeli nolūzus. Mēs bērnībā tu no čūskām slēpāmies. Tiešām nespēju, kāpēc mums skatās 9 gadīgi. Tas mēs PewDiePie esam. Oh, mums vīros! Nebremzēt, ha smieklīgs neesi. Nu beidz, filmē. Es cenšos tikai normāli braukt. Un tu te bārs savu metālu un vērķinu sejā. Tikini tikai. Tā mai tas dara. Zini, kas pēc tam viņām notiek. Viņa sapūstu. Es jau avīzē lasīju, ka ožos 120 sīkiešu šogad sadzimuši. Visi Edvarda followeri. Smaidi! Jo tu to turi pret mani. Kameru! Laikam tā to ierīci sauc. Iknedēļas rusifikācija. Russian Village Boys. I don't care where are you from. Let's destroy your fucking home. Nobody can stop me. Are you ready? Раз, два, три. Russian gang, here we go. Every weekend make a bomb. Our bass inside your soul and your mind get blown. Village boys и диджей, блядь, он разрывают ваши хаты. Да нам просто поебать. Скажем вместе, сука, блядь. Ербене, here we go. It's like Battle Royale. Battle Royale! Jā, mēs es pastāstīšu, vai nē, ko mēs darām šodien? Nē, nestāstīsim. Ok, tu neko. Mēs iebrauksim maksimāli, jo man vajag logu šķidrumu. Tev Raini pārslēdz rādžik? Nē. Tev. Mēs tur tā. Slēdz. Nu kaut kā tā, jā. Dubai shit, Dubai whips, different place, different chips. Break the action.
bring the action. When he is in the club. Down, down, walking with Will I am. That's Britney, bitch. Hey, check it out, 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 check it out. Somebody help me. Tas ir fucking milzīgs, ko tu to... Labs edz, va? Iztās tā kā vienkārši skrundā tā kā tās mājiņas, tās pamestās. Nē. Tikai teviņi, te ir daudz lielāka teritorija, man liekas. Trampoline, Trampoline. Michael Jordan dream. Jordan. Half a bell in that vacuum clean. Bell. Yeah. Abu Dhabi on them jet skis. Splash. On straight cash, no checks, please. Cash. Shoot out that coupe. What you gon' do? Who? I'm handing out allowances to all my goons. Gang. In Dubai, I'm smoking cookie in the hotel room. Šašliku var pacēt, cigaretes papīpēt, aliju pacēt. Labā vieta. Niks teica, ka mēs esam Irbenē. Nē, kādā? Tu melo. Pats tu Irbenē. Mēs varam vienu normālo intro lūdzu. Cik tālu šitas aizlidot? Ja tu baš, un ja tagad man uz galas uzkaist. Jā, kas es jau pārreķināju. Es jau pārreķināju. Ē, nav smiļāvs. Stāk, čausu. Es esmu pārliecināts, ka tur stāvēt nedrīkst nika. Ej, kā mums smiļāvs. Jā, vai? What you guys doing there? Fucking. What? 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 Hei, tikai nevajag. Davai kāpnes, nezogam. Davai, paturu tu kāp. Davai. Davai, šitā, nu. Publīna. Jā, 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 nu. Ai! Cipa. I'll jump for the vlog. Imagine all the views. Yeah. Nice. You gotta do what you gotta do. Someone gotta take it for the team. Yeah. Gribas tā kā respektēt šo vietu, bet no otras puses gribas kaut kādu sienu bišķi izdauzīt. What the fuck? So much money my jet ski go. Fish bowl. Super bowl. Super bowl. I play with Montana and Rush before. Right, right. Hot show not telling no lie. Joe. Oh, it's so hot in Dubai. Yo. I see your soul in your eyes. So. I let the opium drive. Good drink, mixed with antidote. I put her on Miley, cat put her on snow. Never was a fan of the old, came from the land of the no. Whip in the pan on the stove, whip it till your hand grow mold. Kāpēc tev tāda pauza? Nesi pa penis. O, policija, b***. Man parādi viņam ānus. Man iesmugurā. Man liekas tev kaut kur citur niezaidži. What the fuck? Pedofili nekliedz, parasti pedofili upuri kliedz. Man gan tā nebija. Paldies tev, ka nosties. Uzpēdēlis laiku un tiksimies nākamajā video. Ciao.